Latvijā tieslietu padome šīs nedēļas beigās izskatīs Latvijas zvērināta advokāta padomas lūgumu veikt pārbaudi par ģenerāla prokurora Juris Tukāna izteiktajiem pārmetumiem Jēkabpils novadā nogalinātās sievietes juristei. Juris Tukāns ir atvainojies Latvijas sabiedrībai saistībā ar saviem izteikumiem intervijā žurnālam Ieva par neseno sievietes slepkavību Jēkabpils novadā, norādot, ka citēju pietiekami precīzi neizteicu savu viedokli un tādējādi rosināja sabiedrību maldīgi uztvert teikto un neprecīzi interpretēt izteikumu patiesos nolūkus. Un ģenerāla prokurora Juris Tukāns šorīt esam aicinājuši arī uz interviju. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Jā, atgādināsim skatītājiem, ka 16. aprīlī notika šī traģēdija Jēkabpils novadā un savu bērnu un māci acu priekšā tika nogalināta sieviete. Slepkavību pastrādāja viņas bijušais vīrs, Leons Rusiņš, kurš mēnešiem ilgi sievietei draudēja un viņu vajāja. Par to regulāri tika ziņots policijai, bet sieviete pasargāta netika. Šobrīd ir pagājuši jau gandrīz 2 mēneši kopš šīs traģēdijas. Kāds ir jūsu viedoklis par to, kādēļ ir šī sieviete bijusi spiesta nejusties droši un pasargāta? Nu, kādēļ? Tādēļ, ka bijušais vīrs pret viņu ir vērsies un attiecīgi vajā ilgstoši un attiecīgi vēlāk izdarīja noziegumu. Kādēļ? Nu, tāpēc, ka šobrīd arī daudzas institūcijas daudz ko izskata, bet kopumā, valsts nav izveidojusi sistēmu, kura pasargātu sievieti pat līdz šodienai. Un tas, kas ir šobrīd priekšlikumos, ko parlaments šo ceturtdienu palielinās sodus, man gribētos izskaidrot arī sabiedrībai, kad mēs runājam par sodu. Par sodu mēs varam runāt tad, kad noziegums ir pārstrādāts. Tas ir par vēlu. Un tāpēc es gan noziedzības novēršanas padome, gan iepriekš esmu norādījis un arī ministru prezidentam aizsūtīju priekšlikumus, ka mums ir jāizveido iespēju sievieti pasargāt, aizstāvēt jau pirms notika noziegums. Tad, kad pirmo reizi parādas draudi vai pirmo reizi sieviete vēršos kāda valsts institūcija. Šāda sistēma šobrīd tiek par to runāts, bet diemžēl, konkrēti priekšlikumi vēl nav noformulēti. Mhm. Konkrētajā situācijā arī tātad bija 19 krimināla procesi. Vai jums ir bijusi iespēja izpētīt ka sīkāk tiešām arī šīs lietas materiālus un saprast, kurā no ķēdes posmiem tad varbūt bija tas vājākais lūzuma punkts? Ja mēs runājam kaut vai par sievietes iesniegumu saistībā ar aizsardzību, diemžēl arī uz šodienu, kā es teicu, ja parlaments ceturtdienu izmainīs likumu, tad būs cita situācija. Arī uz šodienu nav paredzēts policijai iespējas procesuālu piemērot aizsardzību. Tāpēc, ka valstis šīs pāri darījums draudēšana ir atzīts kā krimināla pārkāpums. Ja turpmāk tas būs noziegums, atkal tas ir tas juridisks nianses, tad šis līdzeklis var būt piemērots. Bet vēlreiz, tas jau ir par vēlu. Mums ir jānodrošina palīdzība gan vienai, gan otrai pusē. Būtu labi arī ar to, kurš visu laiku draud, kādam izrunāties speciālistam, lai pateiktu, ko mēs no viņa varam gaidīt un kādu ieteikumus, ko varētu viņam piedāvāt, lai viņš to pārtrauktu. Vai viņam izskaidrot, lai viņš to nedarītu. Šodien mums ir likuma, civila procesa likuma rakstīts, var nosūtīt uz vardarbības mazināšanas kursiem. Bet likuma rakstīts, viņš to var izdarīt, aiziet pats gada laikā. Ja viņš to nedara, tad neviens arī neko arī nereaģē. Vienkārši nosoda ļoti slikti, bet tas jau neglāb citus cilvēkus, jo viņš nav gājis, neko nav mainījis savu domāšanu, tad jāgaida nākošais uzbrukums. Man izpratni, tas ir pilnīgi aplami. Pilnīgi aplami, ka mēs gaidām, kamēr notieks krimināls noziegums, un tad policija jārīkojas un tā tālāk. Vēlreiz, man izpratni, tas ir ļoti, ļoti par vēlu. Vai šo nepilnu 2 mēnešu laikā visas atbildīgās struktūras, atbildīgās puses ir sēdušās pie viena galda, vai tas ir noticis vienreiz vairāk kārt, lai tiešām saprastu to, ko tad darīt un kā mainīt? Ministru prezidents bija sasaucis maijā, tagad aizmirsu datumu,
noziedzības novēršanas padome, tur tiešām visas institūts papildus pieeicinot gan izglītības ministriju un labklājības ministriju, to visu izrunāja. Tur ir sastādīti, manuprāt, vairāki uzdevumi, vairāk kā 10 uzdevumi dažādām institūcijām, bet tas viss vēl ir tā uz priekšu. Šodien nekas nav mainies, ņemot vērā to, kas notika iepriekš. Tātad, jā, nu, institūcijas strādas, droši vien šobrīd vasara, nu, uz rudens pusi, varbūt noformulēsies kādi konkrēti jau priekšlikumi. Jā, tas bija, nu, uzdots, tagad visi it kā strādā. Jā, nu to droši vien diezgan spilgti apliecināja arī vēl viens stāsts, par ko mūsu panorāmas kolēģi vēstīja pagājušajā nedēļā, ka Zemgales rajona tiesa Dobele atbrīvoja no apcietinājuma kādu vīrieti, kurš 11. aprīlī smagi sadūra savu sievu un pēc viņas paziņojuma par vēlmi šķirties tas notika un savukārt arī tur šis vīrietis tika izlaists brīvībā, bet tad jūs sakāt, ka esošo normatīvu aktu ietvaros principā citādi rīkoties nevarēja? Nu, redziet, tad ir jāņem konkrētais fakts vai konkrēta situācija. Nu, arī šajā gadījumā vīrietis tika izlaists. Attiecīgi viņam tika piemēroti dažādi citi drošības līdzekli. Vēl viņš tika arī, kā saka, uzraudzīts. Policija aizgāja sestdien atkārtoti lūgt piemērot apcietinājumu. Arī to tiesnesis atteica. Nu, tad šobrīd vīrietiem arī ir noteikti gan tuvošanas aizliegumi, gan citi visāda veida drošības līdzekli. Nu, gaidīsim policiju, kā tas arī publiski jau izskanē, attiecīgi, kur dzīvo sieviete ar bērniem, arī patrulē, bet tomēr ir jāsaprot sabiedrībai nu, tādu arī gadījumu, kur ir šī draudēšana arī nav maz. Nu, labi, šobrīd sabiedrība to visu sāsināja, bet katrai ģimenei pielikt policijas patruļu arī nevarēs. Un tāpēc nu, steidzim ir jāmeklē risinājumu, vai nu tad tiešām tad ir jānāk ar priekšsakumu, jāpalielina policiju skaits, jāmeklē tie cilvēki, kuru nav, un šāda veida jāmēģina arī fiziski aizsargāt. Ja valsts nevar nodrošināt un piesaistīt policija darbiniekus, Nu, varbūt tad valsti būtu jāslēdz līgums ar privātu apsardzes firmam un tad uz noteiktiem gadījumus slēgt līgumu maksāt no valsts naudu un lai apsargā šos cietušos iespējamos. Nu, kaut kas ir jādara, jo nevar izveidot mehānismu, lai policija atbilstoši sekundes laikā var rēģēt. Elektroniska uzraudzība, kas arī varētu saulaicīgi dot signālu, šobrīd tādi priekšlikumi ir kaut kur pazuduši. Tātad tur arī vajag naudu, nu, ja valsts nevar to izveidot pati, tad mans priekšlikums slēdzam līgumu ar apsardzes firmam un katrā gadījumā policija padot informāciju un apsardzes firmas apsargas cilvēkus. Nu, kaut kāds risinājums ir jāmeklē. Droši. Reāls risinājums, nevis jānāk kopā mums darba grupas, jāapspriež, bet diemžēl katru nākošo dienu mēs saņemam kārtējo iesniegumu un vērtējam kārtējo situāciju. Ja nu droši vien sabiedrībai interesē, kādai, piemēram, nu, teiksim, par zādzību apsūdzētājs, viņam tas šis drošības līdzeklis apcietinājums var tikt pagarināts, bet teiksim, šādā gadījumā Nē, nu tā ir arī nekorekti, tā tad ne par katru zādzību un ne par pirmo ne par reizi. Katru, un tad, kad jau vairs nav variantu, kad cilvēks, nu, izdara kārtējo reizi un viņam jau sots jau ir kaut kāds vienkārši varbūt nav stājis spēka, tad skaidrs, ka Nu, tāds izteiciens, tur vairs nav variantu, viņš sēdēšanas vaina, tad viņš sēdēs. Bet arī tas jāsaprot, ka viņš iznāks pēc kāda laika, un arī šajā gadījumā, kur jūs stāstiet, vīrietis tika apcietināts, viņš tika turēts vairākus mēnešus, bet likums liec viņu turēt visu mūžu. Bet mēs nu, nevaram garantēt, ka viņš iznākot, viņš var kādu laiku nomierināties, atkal nu, institūcijas nomierināsies, un viņš atkal var uzbrukt. Tāpēc nu, šeit ir jāris... No likumiskā viedokļa viss ir darīts pareizi. Kas? No likumiskā viedokļa, teiksim, šeit ir darīts atbilstoši. Jūs domājat, atbilstoši. Par kuru gadījumu? Par šo Dobelē. Nu, kā, no likumiskā, ka viņš tika izlaists? Jā. Nu, man tad, ja es to lēmumu neesmu redzējis, tad ir jāizlasa, kāpēc tiesnes nolēma neturpināt. Bet, ja mēs runājam par Eiropas cilvēku tiesību norādiem Latvijas tiesām, ka jā, cilvēku nevar turēt neierobežota laikā, katru otro mēnesi ir jāparvērtē apcietinājums, un apcietinājumu ir noteikts limits.
par kriminālu pārkāpumu tur pilnīgi tur dažas dienas, kas saka, līdz ar to, nu tāda ir tiesiska kārtība. Nevar cilvēku mūžīgi turēt ieslodzījumā. Un tajā pašā laikā jūs pats uzsvērāt, nu, ka steidzami kaut kas ir jādara, jo arī šādu draudēšanas gadījumu, nu, šie ir tādi spilgtākie pēdējā laikā, bet kopumā jau tādu valstī ir daudz. Kā jūs teiktu, kāpēc bija jānotiek šādam Jēkabpils gadījumam, lai tik aktīvi par to sāktu runāt, vai tiešām cilvēki, kas strādā, nu, šajās te atbildīgajās struktūrās, nu, neredzēja šos trūkumus, vai līdz šim Jēkabpils gadījumam likās, nu, ka viss ir kārtībā, ka nekādas izmaiņas nevajag? Nē, nu, pirmkārt, nekad neteica, ka viss ir kārtībā, nu, kaut vai to pašu politiku diskusiju par to pašu Stambulas konvenciju. Nu, viņa arī runa par vārdarbību pret sievietēm. Nē, mēs jau ilgstoši gadiem nevaram atrast juridisku risinājumu, lai viss tur nepieciešamos aizstrības līdzekļus iedarbinātu Latvijā. Tātad, nu, piedošanu katram jāizdara savus darbs. Policija, prokuratūra un arī tiesa parādas tad, kad jau noziegums ir noticis. Mums ir jāizveido sistēma, lai novērstu noziegumu. Tāds ir mans galvenais, nu, kas saka, uzsvers un aicinājums. Nu, nav jēgas šeit par kriminālu likumu. Mums par slepkavībām, par dzimumu noziegumu ir mūža ieslodzījumi. Vienalga tas nepaglāb. Vienalga šādi noziegumi notiek un personas tiek tiesāts un tiešām uz mūžu tiek notiesāts. Bet atkal kārtējs gadījums, pavisam nesen, presa atkal raksta, kārtējs pedofils izgāja no cietuma, nepagāja dažas dienas, atkal viņu aizturēja. Nu, tad tas arī pierāda, ka mums ir jāstrādā ar sabiedrību, mums ir jāstrādā ar šiem cilvēkiem, kuri ir iespējami, var pārkāpt likumu, pirms viņš to pārkāp. Un to ir, nu, cita risinājuma nebūs. Visi noziegumi netiks novērsti, bet ja mēs varam lielāku daļu novērst, mums ir jāieguldas tur, jo pēc tam izmeklēt, iztiesāt un uzturēt, tas ir daudz, daudz dārgāk nekā izveidot sistēmu, sniedzot palīdzību cilvēkam, pirms viņš pārkāp likumu. Tad, principā, arguments, ka vienkārši nav naudas, jūs sakāt, šeit nedarbojas? Nu, ja mēs sakam, ka nav naudas, tad būs šādi gadījumi. Tādi gadījumi parādīsies vēl. Jā, un vēl pēc rudenī teicāt, ka Latvijā jāizveido smagus noziegumus izmeklējošas birojas un jāpieno arī knabu un iekšējās drošības birojas. Vai ir kādas indikācijas, ka šis process ir pavirzējies uz priekšu vai joprojām paliek arī pie šādas pozīcijas? Man nav zināms, un tas atkal ir politisks jautājums, un vēlreiz, nu, Latvija nav tik milzīga valsts, lai mums vajadzētu veidot vairākas struktūras. Es varu arī apgaut, katra struktūra ir problēmas, lai piesaistītu kvalificētus operatīvus darbiniekus, kurus, kas saka, nav kur sagatavot, tai skaita piesaistīt kvalificētus izmeklētājus. Tāpēc, nu, policija šis nekomplekts nevar atrast arī cilvēks, bet mums ir vairākas institūcijas. Tāpēc būtu maksimāli jāsavieno un jāefektivizē, jo esot viena struktūra, kura nodarbojas ar dažādiem nodarījumiem, var daudz efektīvāk strādāt un ātrāk celt savu kvalifikāciju. Mm-hmm. Un vēl sarunas noslēgumā par Krievijas pastrādātajiem noziegumiem Ukrainā. Nesen intervijā mūsu raidījumam pats arī teicāt, ka ja valstīm būtu tāda vēlēšanās, tad tribunālu Krievijas pastrādāto karu noziegumu Ukrainā izmeklēšanai varētu izveidot kaut vai rītdien, nu, ar domu, ka ļoti ātri. Vai jums ir kāda informācija, ka valsts jau daudz skaidrāk tiešām būtu pietuvojušās un gatavas kaut ko tādu izdarīt tuvākajā laikā? Nu, atkal daudz par to tiek runāts. Šobrīd vismaz kaut kāds solīts uz priekšu, tas ir Hāga, Eirojusts ir tāda institūcija, ir izveidots izmeklēšanas centrs kopā ar Ukrainu, kur atkal tā informācija tieši par noziegumu tiks apkopotā un uzkrātā. Tāpat Eiropadome izveidoja fondu, kur piefiksēt attiecīgus nodarījumus. Kā tāds tribunāls šobrīd nav vēl izveidots, bet, nu, es nezinu, arī bija uzsprad tā uz upes Hess. Nu, kam vēl ir jānotiek, lai pasaule beidzot saprastu, ka ir nepieciešams īpašs tribunāls. Cik vēl vajag izdarīt kara noziegumus, lai valstis par to vienotos. Bet tas ir arī politisks jautājums. Juristiem nav šaubu. Juristi visās pasaules valstis aicina to darīt. Nu, tāda ir politika.
Ja tāds retorisks jautājums no sarunas noslēgumā no jūsu puses, protams, kā jau minēja, tas tomēr arī ir politisks jautājums. Nu, ko mēs sakosim līdz, protams, kā arī Latvijā visas atbildīgās struktūras strādā, lai tiešām mainītu un novērstu un lai netiktu pieļautas šādas traģēdijas, par ko mēs šorīt arī runājām plašāk. Paldies jums šorīt par sarunu. Paldies. Paldies. Ģenerāla prokurors Juris Stukāns.